Latvijas 40. atklātā matemātikas olimpiāde. 8. klases 2. uzdevums. Dots trīs turis ABC un punkts P tā iekšpusē. Pierādi, ka attāluma summa no punkta P līdz dotā trīs tura virsotnēm ir lielāka nekā puse no trīs tura perimetra. Pirms risināsim, mēģināsim saprast. Mums te ir ierakstīts dots trīs turis un vēl interesantāk, ka dots punkts P. Lai gan, ja jūs apskatītos uzdevumu lapiņu, tur nekāds trīstūris nebūs uzzīmēts un punkts P arī nē. Un ja jūs redzat, ka ir ierakstīts uzdevumā vārds dots, tas nozīmē, ka par šo trīstūri nekas vairāk nav zināms. Par viņu nekas nav dots, izņemot to, ka viņš ir trīstūris. Un par punktu P tāpatās būtu kļūdaini, ja jūs risinātu uzdevumu priekš kāda specifiska trīstūra, piemēram, vienāda malu vai tikai taisnleņķa, vai izvēlotos punktu P, kaut kādu īpašu, teiksim, mediānu krustpunktu un tam līdzīgi. Jums ir jāspēj atrisināt uzdevumus pilnīgi patvaļīgam trīstūrim. Tātad dots īstenībā nozīmē to, ka viņš ir pilnīgi patvaļīgs. Gluži tāpat, ja jums kādā kulinārijas receptē saka pievienot zināmu daudzumu garšvielas vai ziņās, pateikts, ka izdevās atgūt zināmu daudzumu nozagto mantu, tad vārds zināms faktiski ir sinonīms vārdam nezināms, jo ja autors zinātu, cik ir jāpievieno vai kāds daudzums tika atgūts, tad viņš būtu to arī skaidri pateicis. Sākam risināt. Uzvilksim trīstūri ABC un izvēlēsimies punktu P kaut kur iekšpusē. Ieviesīsim apzīmējumus A, B un C. Mums ir jāpierāda šajos burtiņos, ka AP plus BP plus CP ir lielāks nekā puse no perimetra. AB plus BC plus CA dalīts ar 2. Šo lielumu sauc par pusperimetru. Dažās trīstūru laukumu formulās tieši šis pusperimetrs ietilpst, bet par to šeit nav runa. Mums īstenībā pusperimetru ir diezgan grūti iztēloties un uzzīmēt, tādēļ mums labāk ir pārrakstīt šo pierādāmo nevienādību drusku savādāk piereizinot abas puses ar 2. Tad būtu 2AP plus 2BP plus 2CP. Jāpārliecinās, vai tas tiešām ir lielāks par AB plus BC plus CA. Nu un šajā situācijā varbūt labāk ir iezīmēt. Ko īsti nozīmē tas divkāršotais AP plus BP plus CP? Es šeit katru no tām svītriņām ievilkšu it kā dubultīgi. Gan AP, gan BP, gan CP. Un man tagad jāpamato, ka visu zilo nogrieznīšu summa, ieskaitot tos dubultojumus, ir lielāka nekā AB plus BC plus CA. Un šeit es jau saskatu mazos trīstūrīšus, šeit, šeit un šeit, kur katrā no viņiem izpildās trīstūra nevienādība. Es viņu varu pierakstīt, piemēram, šādi. Trīstūrītī ABP. Trīstūra nevienādība izskatīsies šādi. AP plus BP ir lielāks par AB. Līdzīgi citos trīstūrīšos es redzu arī, ka BP plus CP ir lielāks par BC un arī CP plus AP ir lielāks par CA. Un visas šīs trīstūru nevienādības saskaitot kopā, es iegūšu tieši to, kas šeit ir. Būs man divās vietās AP, 2AP plus 2BP šeit un šeit, un visbeidzot plus 2CP. Būs lielāki par AB plus BC plus CA. Kā redzat, ir iespējams pierādīt pilnīgi gandrīz bez zīmējuma, neko neizmantojot, bet zīmējums mums ļoti palīdzēja uzminēt, ka šeit ir, piemēram, divu zilo nogriežņu summa vienmēr būs lielāka par
sarkano nogriezni, šīs te trīs stūra nevienādības dēļ. Tātad šis nogrieznis plus tas nogrieznis ir garāki par šo nogriezni. Atskatoties uz šo uzdevumu, piebildīšu to, ka nekur mēs neizmantojam to, ka punkts P atrodas trīstūra ABC iekšpusē. Viņš tikpat labi varēja atrasties arī kaut kur ārpusē, pat tālu prom no šī trīstūra, un vienalga būtu spēkā šī te sakarība.